Re! Viss ēters ir te! Kritiski slikta situācija uz atsevišķiem autoceļiem un arī sarkanais brīdinājums par ekstremālu snikšanu raksturo šīs nedēļas pirmo dienu, kad ziņu virsrakstos arī dominēja laikapstākļi. Tieši šodien vairāk vai mazāk ietekmēja ikvienu no mums. Jā, daudz vietas sasniga tādas kupenas, ka galā netika ne sētnieki, ne ceļu uzturētāji, bet citvietas sasaustošais lietus, ceļus un taciņus pārvērt par slidotavām. Īpaši nopietnu situāciju vietām Kurzemē tā kuldīgā sniega sēga jau pārsniedz pusmetru. Jā, un Kuldīgā un arī Talsos ir turklāt nolemts, ka nākamās dienas skolēni mācīsies attālināti. Lai precīzāk uzzinātu, kāda ir situācija šobrīd laikapstākļu jomā, esam sazinājušies ar mūsu kolēģi, laikaziņu redaktoru Tomu Brici. Sveiks, Tom! Prieks, ka varēja pievienoties labvakar, šajā... Labvakar, skatītāji! Jā, es prieks, ka varēja pievienoties šajā tiešām puteņa pārņemtajā vakarā. Vai laikapstākļi tiešām būtu saucami par tādu sniega apokalipsi, īpaši Kurzemē? Es domāju, ka neviens vien šodien Kurzemē to arī nosauc par sniega apokalipsi, bet tas, protams, tā subjektīvi, jo Briti arī savus Londonas 5 centimetrus sauc sniegu par sniega apokalipsi. Bet vērtējot objektīvi, kā jau Jānis minēja, Kuldīgas novērojuma stacijā šovakar sniega segas biezums vidējais izmērītais ir 55 centimetri, un no Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra novērojuma stacijām pēdējo 9 gadu laikā tik liels sniega daudzums nav bijis. 2013. Gada aprīlī toreiz gan Alūksnē bija 70 cm sniega, bet šis sniegs un brīdinājums par sniegiem bija itin laicīgs, bet Latvijas centrālajā daļā dzīvojošie rīdzinieki, piemēram, daži pat pauda neapmierinātību, kur tad no rīta ir tas solītais sniegputenis. Un jāteic, ka tieši Rīgai, Siguldas pusē, Jelgavai putenis tiešām gāja garām, varētu teikt, un skāra Latvijas centrālo daļu itin maz. Jo tas nāca no Baltkrievijas puses, Latgalē naktī sniga pamatīgi, šī sniega zona virzoties pārvalsts centrālajai daļai pierima. Taču šis ciklons turpināja pieņemties spēkā, bet palēlināja savu gaitu un tad burtiski apstājās virs Kurzemes. Ļoti lēni tas turpina virzību tālāk uz Baltijas jūru un līdz ar to arī Kurzemes saņēma ilgstošāko sniegu. Turklāt to pastiprināja Rīgas līča siltie ūdeņi, kas ziemās bieži pie mums notiek, pūšot ziemeļu vējiem augstiem par Rīgas līci sniega mākoņi kļūst vēl bagātīgāki. Un brīdinājumi bija gana laicīgi, vienīgi varbūt tie sarkanie brīdinājumi, kas nakts otrajā pusē un uz rīta pusi tika izplatīts Latgalei, un tagad vakarā tāds ir spēkā Kurzemes ziemeļdaļā, varbūt mazliet novēloti, bet te jāteic, ka Latvijā mēdī ir strādājuši mazliet labāk nekā kaimiņos Igaunijā. Igauņu kolēģi sūdzējās, ka vakar, kad Latvijā visās ziņās pirmajos virsrakstos bija gaidāmais sniegputenis, Igaunijā pirmās ziņas bija pavisam citas, lai gan stihija piemeklējus arī kaimiņu valsti. Un sasalstošais lietus, jeb atkal, ko jūs pieminējāt, arī skāra Latvijas austrumu un centrālo daļu, un tieši Rīgas lidostā nevis putenis, bet atkala radīja problēmas lielākās. Un tas tādēļ, ka šis ciklons tepat netālu mums bija ienesis arī ļoti siltas gaismas. Baltkrievijā temperatūra pagājušajā naktī Baltkrievijas austrumos bija plus 7, plus 9 grādi, bet šis siltums virs Latvijas uzplūda augstākos atmosfēras slāņos un tādēļ pie mums lija, bet uz zemes temperatūra bija minus 4, minus 6 grādi šorīt, tādēļ viss strauji aplidoja. Un tātad Kurzemes ziemeļos joprojām turpina stipri snikt un tur spēkā līdz pulksten 11. Ir sarkanais brīdinājums, ka snikšana stipri turpināsies, bet tālākā termiņā raugoties tāda kārtīga sniega mitēšanās un mieras iestāsies tikai nedēļas otrajā pusē, jo vēl arī rīt gan Kurzemē, gan Vidzemē ik pa laikam sniks stipri puteņos, pēc tam ceturtdien un piektdien sniks vairs tikai vietām, bet joprojām pārsvarā Kurzemē, Kurzemes ziemeļdaļā, kas ir stihijas vairākas kartais reģions. Bet tālāk nākamā nedēļa prognozes rāda, ka Latvijā iestāsies atkusnis un ļoti iespējams, ka Ziemassvētki Kurzemes pusē vairs it nemaz nebūs tik balti, kāds laiks ir šobrīd. Jā, paldies Tom tev par šo eksperta viedokli.